Čau, modri. Viņam šodien 18 palikt. Šodien? Šodien? Ej, nu! Šodien! Modri! Vai ir vaļā? Tu esi tagad liels vīrs, vai ir vaļā? Stāst patiesību. Kāda patiesība? Tā? Bet to tā! Katras otrās nedēļas sestdienā ierasties Salaspils jauniešu audzināšanas iestādē, kam tiek uzdota un tiesātā pāraudzība, kā arī noklausīties tur lekciju kursu.